Šobrīd mūsu apgrozījums mēnesī ir 70 līdz 90 tūkstoši eiro. Un mēs gribam sasniegt 250 tūkstošus eiro mēnesī. Un šajā video es tev dalīšos un pastāstīšu 10 lietas, uz kurām es fokusēšos, lai šo realizētu mūsu uzņēmumā. Čau, mans vārds ir Niks Jansons, un es taisos video, lai dalītos ar principiem, stratēģijām, idejām, ar kurām mēs strādājam, veidojam un daram ar izgāšanām, veiksmēm. Un mūsu mērķis sasniegt 100 miljonus gadā, un tad vienkārši nāc ar mums tusēt, lai kopā varam to redzēt, kāds notiks. Vai arī nenotiks, bet es ceru, ka notiks, vai ne? Tātad, pirmā lieta, ko mēs darīsim arvien vairāk, un es fokusēšos uz, ir būs niša. Reāli strādāt tieši ar mūsu mērķa klientu un neļauties fokusa izplūšanai. Jo ir, manuprāt, ar vienu mērķu klientu pilnīgi pietiek, lai sasniegtu šādu apjomu, un es vairāk fokusēšos uz vienu klientu. Otrā lieta, mēs jau sākām to darīt šomēnes, mēs esam jau pārdevuši vairāk nekā 1355 klientiem. Jā, daudz pareizi. Un mēs taisam tagad analīzi ar šiem visiem klientiem, un mēs skatāmies, kas ir 20% klienti, kas ir ienesuši visvairāk naudu, kas ir visilgāk tusējuši ar mums, respektīvi strādājuši ar mūsu pakalpojumu, un trešais, no kuriem mēs arī esam visvairāk arī nopelnījuši reāli naudu priekš uzņēmuma. Un bieži vien šie klienti arī tie, ar kuriem mums pašiem ļoti patīk strādāt. Un tad mēs to analīzi taisam, lai labāk izprastu, kas viņi ir, kur viņi dzīvo, kāds viņiem vecums, kāds viņiem ir biznesa apgrozījums, kāpēc viņi pirka, ko viņi sagaidīja, ko viņi dabūja, kas viņiem patīk, kas viņiem nepatīk. Lai mēs dziļāk izprastu viņus kā cilvēks un lai mēs dziļāk izprastu, kas tiešām ir mūsu reāli ideālais klients. Un tā nav vienkārši anketa, kuras aizsūta un klienta daži aizpilda, nē, mēs reāli zvanam un 10, 20, 30 minūtes runājam ar konkrēto cilvēku, kas to uzņēmu pārstāv, kas pārstāvjumā ir īpašnieks vai vadītājs, un precizējam visu šīs lietas, ko es tikko minēju. Trešā lietas, ko es fokusēšos, būs nereāli stilīgs tunelis, caur kuru cilvēki pieteiksies un ieplānos tikšanos un beigās jau atnāks līdz mums. Kas nozīmē ne tikai mājaslapas, tas ir lapas, kurās viņš piezemējās, tie ir e-pasta atgādinājumi, tas ir viss process, kā viņš ieplāno tikšanos, SMS atgādinājumi un vēl papildu zvani, kas mums ir paredzēti, pirms cilvēks reāli atnāk pie mums un tiekās. Uz to es fokusēšos. Ceturtā lieta, es fokusēšos reāli taisot reklāmas, maksas reklāmas, un organiskais kontents. Organiskais kontents, piemēram, YouTube saturs, un mēs šo video saturu liekam LinkedInā, Instagramā, TikTokā tagad arī, tad TikToks mums iet baigi labi Latvijā, visādās platformās, lai piesaistītu vairāk šo te uzmanību. Tas ir tā kā paši tuneļa augšpusē, ja jūs tā iedomājaties tuneli, uzmanība, tad pieteikumi, tad tikšanās, un tad ir klienti, vai ne? Un uz to pašu augšu ļoti ir jāfokusējās. Un tur bieži vien šīs maksas reklāmas ir lielākā lieta, uz ko ir reāli jāfokusējās. Nākamā lieta, mēs pieņemsim un attīstīsim ar vien vairāk pārdošanas komandu mūsu. Es to jāfiksēs, tas vienkārši jādara. Es nezinu, ko tur pastāstīt, bet tas jādara, ļoti svarīgi. Sastā lieta, es strādāšu vairāk ar saviem menedžeriem, kas reāli kontrolē visu piegādes procesu, kas kontrolē visu dažādu produktu, dažādas virzienus, arī mūsu marketingu cilvēku, kas visu tur darbojās, un arī pārdošanas cilvēku. Es vairāk uz viņus attīstīšu un domāšu, kā viņus padarīt labākus, lai viņi pēc tam mūsu tās departaments var arī padarīt 10 reizes labākus, vai ne? Septītā lieta būs man padarīt mūsu piegādes mehānismu daudz sistemātiskāku un daudz vairāk mērīt reāli ātrumu un rezultātus, ko mēs reāli klientiem sasniedzam. Šobrīd mēs vidēji ir tā, ka ja klients pievienojas mūsu visdārgākajā vai visaugstāk maksājušajā pakalpojumā, mēs klientam pirmo vērtību sniedzam 12 dienu laikā. Tas ir arī ieskaitot brīvdienas. Un mēs šo gribam samazināt līdz 5 dienām. Restīvi, tas ir angliskais termins ir time to value, vai arī cik ātri klients dabū reāli pirmo vērtību no brīža, kad viņš samaksā. Tieši pakalpojumiem tas īsumā nav mums tik vienkārši. Tipiskiem pakalpojumiem es pieņemtu ir 20-30 dienas, kamēr klients dabū kaut kādu vērtību, ir īpaši profesionālā pakalpojuma ziņā. Tad tā ir viena no tām lietām, un mēs fokusēsimies uz aktivitātes punktiem, kā klientam mēs sniedzam rezultātu, komunikāciju un kā klients jūt, kas notiek. Restīvi, mums jau ir jau, bet mēs pie tā piestrādāsim vēl vairāk,
konkrētas dienas, konkrētas saziņas, konkrētas saziņu veidi, konkrēta komunikācijas veidi, konkrēta kas tiek klientam sūtīts un padarīt šo te visu piegādes procesu ar vien labāku pasaules līmenī, tā lai vienkārši klientam ir šoks, kā tas viss tā notiek, vai ne? Un viss tik dabiski notiek. Un padarīt to sistemātiski tā, ka piemēram, ja Emīls, kas ir mūsu tagad vadītājs visiem mūsu klientiem, viņš saslimst, ka nav tā, ka viss sabrūk, bet viss turpina strādāt arī bet bez viņa. Tas ir būtisko, ne? Astotā lieta, lai sasniegšu 250 tūkstošus mēnesī, mums būs jāpalielina mūsu reklāmu budžets. Un tāds arī mērķis, kas ir angliski scaling ads, right? Palielināt šo te budžetu. Ja man mēneša rekords, cik mēs esam iztērējuši reklāmās, digitālajās reklāmās, ir bijis 13 tūkstoši, tad es savā prātā jau sev noskaņoju, ka tam cipram vajadzētu būt, varētu viņš būt, bet iespējams varbūt labāk, bet ticamāk 20, 25, iespējams pat 30 tūkstoši. Un tas ir okay. Jo, kad es biju Amerikā mācīties no cilvēkiem, kas tur taisa multimiljonus mēnesī, nu viņiem visiem bija milzīgi īstenībā mārketinga budžeti. Un arī Latvijā, kad es iepazinies ar cilvēkiem, kas taisa 60 miljonus, 100 miljonus, 20 miljonus gadā, viņiem arī ir ļoti liela īstenībā mārketinga budžeti. Un tas ir vajadzīgs. Un tad pēdējās divas lietas būs kaut kāda tās lietas, ko jūs neesat dzirdējuši, un daudz īstenībā pat nerunā pa viņām. Bet šīs divas lietas ir ļoti būtiskas. Pirmā, devītā lieta vai pirmā no šīm divām lietām ir es vairāk pievērsīšu uzmanību mūsu ikdienas sapulcēm, vairāk uzsvaru likšu komunicējot mūsu vērtības, mūsu vīziju, kur mēs gribam nokļūt, un vairāk komunicēt, kādiem mums ir jābūt, kā cilvēkiem, kādi standarti jāpaceļ. Bet, protams, tas nāk arī no manis, kad man ir jāpaceļ savu standartu, man ir jāsāk domāt prātā kā 3 miljonu biznesa vadītājiem, nevis kā vienkārši NJ Media, kas taisa tur 70-90 tūkstoši, bet jau nākšajā līmenī jāpieņem tādi lēmumi, jādomā un jāinvestē ar tādu mindsetu, tādu prātu, lai to sasniegtu. Un pēdējā lieta, kas vislielākā, ir ļoti jāpiestrādā. Un es teiktu, mums šobrīd ir ļoti laba šī kultūra, bet jāpiestrādā, lai tā ir izcila, lai tā ir nākša līmenī pie kultūras. Es visu spļājos jau ātrāk. Jā, pie kultūras, restīvi, kā mēs nākam uz darbu, kā mēs komunicējam, kā mēs izturamies pie klientiem, kā mēs izturamies savā kolektīvā, kā mēs paši izturamies, kā mēs rūpējamies par savu mentālo veselību, par fizisko veselību, kā mēs komunicējam tad ārpus darba, ne? Kādi pasākumi tiek organizēti, lai mēs veidot vienotību. Un kultūras ziņā mums visiem jāsako mūsu veslai. Mums ir akronīms, kas ir vesla, kas ir visas mūsu vērtības. Tas ir galvenās vērtības, ko mēs esam nodefinējuši, pēc kurām mēs visi virzamies. Tā ir vienoti, evolucionāri, šārp, līderi un atvērti. Es nestāstīšu sīkumā, kas tas ir. Mājaslabā mūsu var apstīties, kas tas ir, bet tās ir vērtības, pēc kurām mēs pieņemam lēmumus, kā mēs izturamies, UTT, UTT. Un tās būs 10 lietas, kurām es fokusēšos jau šomēnes jau sāku fokusēties, un es ticamāk dalīšu šīs lietas pa mēnešiem, kad respektīvi 3 galvenās lietas vienā mēnesī, tā kā piemēram decembra tēma varētu būt X, un tad tur 3 lietas būs no šiem 10 lietām, janvāri iespējams citas 3 lietas, februāri atkal citas 3 lietas, un es vairāk centīšos izdarīt to visu, un sākt ar tām, es vairāk centīšos sākt ar tām lietām, kas reāli nes to lielāko pievienoto vērtību tieši tajā brīdī. Jo es varētu darīt visu vienlaicīgi, bet visticamāk, tas rezultāts būtu netik labs. Tāpēc ir jāsaprot, okay, kura aktivitāte nesīs visvairāk rezultātu tagad, vai arī kur mēs šobrīd tā kā stagnējam, kur ir tā problēma, un tad sākt ar to un likt uzsvaru uz to sākotnēji, lai dabūtu lielāku atdevi, lai atkorķotu to mūsu biznesu un viņš reāli augtu. Jo mums ir bijuši mēneši, kur mēs no 50 uzaugam uz 80, un ir bijuši mēneši, kur no 80 aiziet apakaļ uz 60. Un tad tāds, kāpēc? Tāpēc, ka tas biznes nav tik paredzams. Un kā to risināt ar šīm lietām, ko es minēju? Iespējams, tur bija problēma tieši marketingā, tajā saturā, tajā reklāmās. Tur bija problēma, iespējams, bija problēma tā kā pārdošanas procesā, bet tur bieži vien ir tās problēmas. Un jāsaprot, kur tev šobrīd ir vājā punkti, stiprie punkti, un visticamāk, bieži vien tos vājos punktus vajag ātri atrisināt, padarīt viduvējus vai labus, vai arī vienkārši uz labajām lietām daudz vairāk fokusēties un tāpat sasniegs vairāk. Katrā situācijā, protams, ir savādāk. Es vienkārši domāju par mūsu situāciju, un es tagad skatīšos, kur mums ir vājie posmi, un tad uz tiem reāli kārtīgi fokusēties sākumā, atrisināt viņus un iet uz priekšu. Jo visi šīs 10 lietas, ko es nosaucu, ir ļoti svarīgas, lai ilgtermiņā, manuprāt, sasniegtu rezultātus un noturētu rezultātus. Zini kā, ir uzņēmumi, ko es esmu dzirdējis, kas vienu mēnesi uztaisa 100 tūkstošus, un pēc tam kādu mēnesi taisa 10 tūkstošus. Nu,
Vai tu tādu biznesu gribi? Es nezinu, bet es negribētu tādu biznesu, jo tas ir baigi, man liekas, stresaini. Es labāk gribu biznesu, kas vienkārši šitā te. Ne, nevar būt šitā, un tad šitā, bet tā, visu laiku aug. Visu laiku mauc vairāk. Katru mēnesi, nevis gadu, bet katru mēnesi. Un gadā es nerunāju par izaugsmu 5%, 10%, bet gadā tas ir 2x, 3x, 4x, 5x, jo to var izdarīt. Citi tur izdarījuši, kāpēc gan mēs to nevaram izdarīt? Vai kāpēc arī gan tu to nevarētu izdarīt? Tu arī to var izdarīt. Iespējams, tev jāmaina rīcības, ko tu dari, lai sasniegtu citus rezultātus. Ja tev šis video patika, mums ir rītīgs, stilīgs video par to, kā mēs esam iztērējuši vairāk nekā 150 tūkstošus eiro reāli maksas reklāmās, un es to pierādīšu. Īstenībā es tam iztērējuši no 300 plus tūkstošus, bet vienkārši to parādīšu to. Tāpēc spied tur, skaties to video, rītīgs, stilīgs video, tiekamies jau tajā video, lai tev forša diena, stay sharp, un tiekamies tajā video. Čau!